ir tāds televīzijā raidījums literatūra. Un mēs tur, nu, tur tiek iefilmēts kāds no autoriem un saistībā ar kādu no autoriem, kur vairs nav. Nu, lūk, un man tur bija jāpiedalās, bija ārkārtīgi interesanti pasākums pa sevi. Par visām, tur bija daudz dažādas epizodes, un par vienu no epizodēm, kas notika Ģertrūdes ielas teātrī, man tāds tā kā atbalsts vēl joprojām nospēlējās. Teātra skola plūsmoja kustību veidojumos, vepas, norises, tikšķējas soļu, rokas peldēja gaisā, cita paudze, citādi talanti, bet es joprojām attālināti esmu kādreiz dzīvojošā aktieru un režisoru, dramaturgu un pedagogu. Arī Geikina skolnieks. Es atcerējos viņu un sevi to laiku. Es spēlējos ar šīm atmiņām vēl tagad. Televīzijas raidījuma ierakstu laikā man bija no malas jāiesaistās jauniešu kustības darbā. Pletās skatu, kurā nekad neesmu nonācis, kuras dabu nepazīst, kurā man jāiesaistās lomā, bet nezinu tekstu, nezinu, kas būtu sakāms, neapjaušu darbības, kuras jāveic, un nav skaidrs notikums, kurā būšu iesaistīts. Bezapziņas enerģija bija aktivizēta. Uzplūdu klusums. Kā mūzika. Es biju sapņojumā. Tūmā un attālu, iespaidos un pieskārienos, uzrunājot un saņemot vēlmes. Vēlmes dārzā lidojošās atbildes. Tas varētu notikt ar manīgi dienā, kurā spoguļojās man vecuma robežas, normas, ko drīkst, un kas vairs nav atļauts. Tur uz skatuves bija jautri. No malas droši vien arī smieklīgi. Kā palika basēnā pa ūdens virsmu, tur slīdētu samt vākos, ievīstīts vēts sažūs. Herbāris. Sajūtās, es jūtos atbrīvots. Mēs tēlojam vēlmes piepildījumu. Atgriešanos sēnsenajos laikos. Paldies!